Uz Damasku viņš devās balta zirga mugurā. Viņa vārds bija kā ķēniņam – Sauls. Nu viņš jāja atpakaļ uz Jeruzalemi, mazai ezelīšu mugurā. Viņa vārds tagad ir Pāvils – mazais. Miers ar jums! Viņš taču vajāja mūs. Vajāja visus Jēzus mācekļus. Viņš ceļā kungu redzēja, un vēlāk viņš Damaskā drosmīgi sludināja Jēzus vārdā. Pāvili, tev jādod sludināt pie citām tautām. Dievs sūta Izraēlam, pestītāju Jēzu. Caur Jēzu jums pasludināt, grēku piedošanu. Pagāni to dzirdot priecāja un slavēja tā kunga vārdu. Un radās kristiešu draudzes. Antiohijas draudze. Filipu draudze. Korintas draudze. Listras draudze. Tesalonikas draudze. Efesas draudze. Kolosas draudze. Galatijas draudze. Barnaba, Sīla, Lūka, Timotejs, Lidija, Fēbe, Apols, Akils, Priskila. Vienam gars dod gudrības vārdus, citam atziņas vārdus. Tas pats gars, citam ticību, tai pašā garā, citam dāvanas, dziedināt. Mācīt, kalpot, dalīties, palīdzēt. Ticībā uz Jēzu, jūs visi esat Dieva bērni. Šodien pēc 2000 gadiem pasaulē ir daudz, daudz kristiešu draudzes. Arī mūsu Lutera draudzē cilvēki kalpo cits citam ar tām dāvanām, ko Dievs katram ir devis. Mācāmies darīt arī mēs svētdienas skolā. Kad manu vēstuli saņemsiet, lasiet to visiem skaidri priekšā. Mūsu Kunga Jēzus Kristus žēlastība, lai ir ar jums visiem.